Re! Viss ēters ir te! Mēs dodamies uz Ogres mākslas skolu skatīt tautstarpu stāstus. Vispirms skatu piesaist svētku noformējums skolas vestibilā. Ir darbdiena un skolas diena, tāpēc zālē sastopam vien šī projekta un pasākuma rīkotājus. Tas bija tāds pilota projekts paskatīties, kā šo tēmu tautstērps darīt pievilcīgu jauniem cilvēkiem. Vērtība ir tas, ka šeit ir atrasts tiešām dārgums stāsti no vecvecākiem, no radiniekiem. Šeit ir atrasti tiešām pat atvēsti īsti brunči. Vienu sienu rotā Agates un Kristiāns veidotais darbs. Šis ir no manas vecmāmiņas mammas austā auduma iedvesmots dekors. Tur bija tāds ziedraksts? Jā, tur bija tāds ziedraksts. No sākuma mēs uzvarējām tajā konkursā. Jā. Un tad mēs domājām, kā turpināt šo ideju. Un tad mums radās ideja, ka mēs varētu to rakstu padarīt modernāku. Un tad mums sanāca šādi. Par izstādes iekārtojumu, kā arī par jauniešu darbu veiksmīgu risinājumu, rūpējas scenogrāfs Artūrs Ainis. Svarīgākais bija bērnos radīt laikmetīgas mākslas radīšanas praksi, mudināt viņos atrast viņiem interesanto būtisko tajā tērpā un tad pēc tam skatīties ar kādiem līdzekļiem viņu realizēt. Piemēram, šeit ir Ķengaraga daudzdzīvokļu nams, kuram apkārt ir josta apjosta. Un ideja ir ļoti laba un tādā mērogā iespaidīga. Šis ir darbs, kurš ir skatāms no vienas puses, kur ir broces zīmētie fiksētie tautstērpi, un no otras puses, kur ir autores fiksētie pašreiz valkātie tērpi. Ir skatām vairāk video stāsti, gan par suitu krāšņiem tautstērpiem, gan pūrlādes dārgumiem, gan fotostāsts pārvērtības par tautstērpu degradāciju no vēsturiski dabiskiem materiāliem veidotiem līdz šodienas plastikātu draudošajām briesmām. Mēs jau diezgan ātri iesaistījāmies šajā projektā un es domāju, ka ir pamats tam, ka šeit mūsu Ogres mākslas skolā ir šī izstāde, ir tas, ka tie aktīvi gan vecāki, gan bērni. Meitenes veidoja interaktīvu vai tādu video par villainas rakstu, ka tās ir tādas zvaigznītes, jo viņas ir tur daļa ir kā no austras koka vai no dievdzīmītes, tad tas ir arī tādas kā zvaigznītes jau iepriekš domāts. Maija Amoliņa, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.